Māris Kreicbergs – viens no lielākajiem Latvijas biškopiem, bet daudzi viņu pazīst nevis kā bitenieku, bet gan kā izcilu dabas fotogrāfu. Jau daudzus gadus viņa sirdslieta, vaļasprieks un neatņemama dzīves sastāvdaļa ir dabas fotogrāfija. Viņš tagad iekšā viss siltumā, viss ir gaida, kad varēs izlidot. Ar bitēm Māris strādā jau 25 gadus. Viņa saimniecība meža vidū Saldus novada Zvārdes pagastā robežojas ar dabas liegumu. Atnācu šeit dzīvot, un te iepriekšējais, kas dzīvoja, viņam bija tās bišķi saimas atstātas, un tā arī sāka. Kaut kas viņam bija jādara. Tagad viņam jau ir 1000 bišu saimju. Stropi novietoti 45 vietās un darba tik daudz, ka dravā paies visa vasara. Pavadīt laiku pie dabas, nepārtraukti ārā svaigā gaisā, no agri rīta līdz vēlam vakaram. Nu, kā no biznesa viedokļa tas jau tagad paliek grūtāk, par cik ir medus, nu, grūti realizējams tieši vairumā. Bet, nu, skatīsimies, kā būs priekšā. Ziemas laikā pelēkās dzilnes lido, un tad viņas knābi caurumus un mēģina tās bites izēst to saimi. Tāpēc stropus aizsargā siets. Ejot pie bitēm, Mārim vienmēr līdzi ir arī fotoaparāts, jo nevar zināt, ko sastaps. Fotogrāfēšana sākās tīri no bitēm. Es, pieņemsim, pavasarī strādāju pie bitēm, jo tos pienāk lapsēnu mazie klāt. Un fotoaparāts tajā laikā, protams, nebija. Pēc tam pienāk lapas, iebļaujās viņa tā jocīgi, un tad tie mazie lapsēni reiz aizskrien pie viņas. Nu, tad, nu, loģiski, nu, kad vajadzētu to visu arī kādreiz nobildēt. Un tad tā kaut kā lēnām sākās. Fotogrāfē Māris jau gandrīz 20 gadus. Visas profesionālā foto iemaņas viņš apguva pašmācības ceļā. Žurnāli tīri kaut kādi, jo tajā laikā, kad es sāku, tad nebija internetu vispār mežā. Un tad tīri no žurnāliem vienkārši lasīja, bet tā, ka autoritāte, es teiktu, ka nē. Bija, protams, kaut kāda atsevišķa cilvēka, ko paskatās, ka, nu, tagad, ka internets parādījās, tad vairāk varēja. Kādam ir apsolījis nofilmēt dzērves, tāpēc ierīko slēpni tīruma malā, kur graciozie putni atlido baroties. Lai normāls bildes būtu, nu, tie 50 metri, nu, 100 arī var būt. Bet normāli būtu, nu, cik tad kaut kādi. Ja tāda dzērve tagad man vajadzētu bildēt, nu kaut kādi 25, 30 varētu būt apmēram. Dzērves vispār ļoti manīgas ir. Nu, putni paši pa sevi manīgāki nekā dzīvnieki. Nu, ja tādā viņus kustībām vairāk reaģēs un to pašu objektīvu viņus var, nu, var arī pamanīt kādreiz. Dzērve ir divi varianti, vai nu viņu bildēt no mašīnas, tad viņi nebaidās, vai nu arī uztaisot telti, tā vietā, kur viņi barojās. Pieiet klāt viņai, nu, loģiski, ka tu nepieies. Parasti tev ir, nu, tā dzērvi dēļ, ja izdodās, tad viņas tos pārnes izpaši lēkā, viņas tā kā uz batu apmēram lec. Tas skats tāds ir kā tāda viegla pūciņa. Nu, interesanti. Bet tas arī īsi mirkli un pašā sākumā. Lietus līgs, tas netrīcē fotogrāfēt? Nē, man liekas, pat bildes labākas lietas laikā sanā. Kāpēc? Tā gaisma ir labāka nekā, pieņemsim, kad saulaina diena, un, protams, kad ir tā rasa, nu, ūdens pīles virsū putnam, jo viņš viss jau nekur nepaliek, pa virs paliek. Dzīvnieks aslapši izskās savādāk. Ja tu esi iekšā, tad ārā nekāp no tās telts, jo tu jau nezini, pieņemsim, teiks, nu, labi, man te tie lodziņi, reku tādi visādi maziņas, var paskatīties pa labu, pa kreisi, nu, bet visu laiku jāvaktē ir. Katra tā kustība kaut kur noskan kaut kas, un, ja tas zvērs vai dzīvnieks, vienalga no muguras jau nākt, ja tu nemani. Pie telts viņa jau nāk klāt. Man ir bijis tā, ka grabinās pa telti. Cūku bari bijuši, bet tagad pēdējā laikā mazāk, rudenī pēdējo reizi, ka es te redzēju. Teltī parasti ilgākais, kas man ir bijis 4,5 stundas, ko es sēju. Nu, esmu sēdējis. Parasti jau, nu, stunda, pusotra kā minimums, ja to jārēķinās. Atkarībā, protams, cikos to es te teltī, ja pusdienas laikā, nu, tad līdz tai pēcpusdienai. Nu, parasti pie lapsām ir tā, ka viņas nāk ārā vairākos piegājienos no rīta 5-6 aptuveni. Pēc tam kaut kādi 10, tad ir 1, un tad ir atkal 4-5, un tad ir līdz 10 vakarā vēl. Un, protams, visu nakti. Jūs arī kādreiz līdis uz vēdera kaut kur klāt? Jā, bieži. Bieži cevišķi pie kaut kā, nu, baurīt, un viennozīmīgi. Zaķim es līdis klāt, pa sniegu, pa grāvi. Jo zaķi arī tādi, viņi jau mūk pēdējā mirkli, viņi ir, nu, vai nu viņi uzreiz mūk, vai pēdējā mirkli. Zīdas gribētos nofotografēt, tā kā neesmu nekad bildējis, pat redzējis neesmu. It kā nekāds retums nav, bet man nav trāpījies. Dzīvnieks? Nu, jā, no dzīvniekiem viennozīmīgi vienīgais, kas pagaidām no Latvijā mītošiem lācis vēl nav bildēts. Pārējiem viss ir. Tā kā esmu vairākas reizes bijis gatavs braukt uz Limbežiem, tad, kad tur tas lācis staigā, bet tā arī neaizbrauc. Šajā pusē tak nav, vai ne? Nu, pēdas ir manītas, un arī pie kamerām šad tad kaut kur ir pagājis, bet es tāds caurējos kaut kur. Ar dabu Māris saudzis jau no mazotnes. Tēvam mežsargam līdzi braucis uz mežiem. Vienmēr viņam ir gribējies būt prom no pilsētas uz laukiem. Lai tiktu pie skaistiem kadriem, viņš ceļas agri, reizēm pat 3 naktī. Dzestrums vēl neviens cits nav pamodies, ir tikai dzīvnieki un daba. Nebrauc nekādas mašīnas, no nekur. Nav citi lieki, tā kā traucēkļi. Nu, mīglāt, saulēktu sagaidīt. Un viss tā dzīvība jau no rītiem. Pat ieni jau vairs nekā nav. Kaut kādi no plēsējiem, tie parasti ir, nu, piemēram, pa vilkiem, tie parasti ir pēc 9. Var satikties no 9 līdz 11. Tajā laikā. Tad viņi parasti kaut kur no medībām, kaut kur kāds vēl atpalicis vai kaut kur iet. Tepat gar māju. Vilki ir bijuši vairākas reizes. Vilks ir bijis arī kādreiz pa logu izēju un skatos, vilks sēž un skatās uz manu suni. Jā, bet nu tad jau parasti pa vēli ir. Briežiem sevi briež baurī, principā, tas ir rudens, septembris. Un tad, nu, tas blīvums ir ļoti liels, brieži ir daudz. Baurī, kas ir ar pašu buļļi, lielākais, ko es esmu nobildējis, ir 120 pāri. Tas ir tieši atsevišķi dažādi buļļi. Katrs savādāks, protams. Un pa ziemu atkal viņu viss pazūd un paliek tikai govis ar teļiem. Bet paši tie buļļi ir prom. Ļoti reti, kad vairs ir redzami. Viņi kaut kur citur aiziet. Kur? Nav nejausmas. No rīta, kad tiek iekšā tai centrā starp tiem buļļiem, un kad tur viss riņķī ir rēts, un tur tā zeme pilnīgi trīc no tās rēkoņas, viss, nu, tā sajūta ir fantastika. Viņi ir tā uzvilkušies, un ja viņi aizos nevar vai neredz kustību nekādu, tad viņi savā starpā ir tā aizņemti ar to teritorijas dalīšanu un izrādīšanos, ka tur ir grūti kaut ko iztraucēt. Ko mēs varam dzirdēt šobrīd, un kas tas? Dumpis. Tas lielais dumpis. Viņš tepat dīķī dzīvo. Vasarā es viņu nekad neesmu nobildējis, bet tā ziemā sanāk, jo šitas, kas konkrētais, viņš 2 ziemas jau paliek, te viņš nelido projām. Un tad abas ziemas es viņu bildēju. Jo tad viņš pie tekoša ūdens nāk, nu, tā kā baroties kaut ko meklēt, jo ziemā cita nekā nav, viss ir aizsals, un kad tas tekošais, tad tur viņu var sabildēt. Lai piekļūtu dzīvniekiem, noder gados uzkrātā pieredze un novērojumi un prasme saplūst ar vidi. Nu, principā tas ir apmēram šitā, un tad pēc tam, ja mežā, tad jau attiecīgi novilks lejā, sejai priekšā. Nu, šitas būs tagad tas pilnais tādā veidā, kad jau parasti kaut kur vai nu eju, vai sēdi, vai te mirklī. Jā, un nu, parasti piemeklē kādu sakni, nogāzušos, nu, lai fonu, lai aiz muguras būtu, tā kā, lai nav, jo, pieņemsim, uz lauku, ja tu ieši šitā, tāpat tas vairs redzēs. Bet, ja tu pietupsies, kaut kāds zāles kušķis vai ko, tad ir labāk. Briedas arī, ja tu viss, ja tu viņu Rogenšteins skatās, tad viss nekustē. Tad arī, un kameras, ja nav gadījumā vēl tas siets pielicis priekšā, tad es kameru tur sejai priekšā. Nu, es jau prasu ar bildētēm, un tad vienkārši skaties, ja viņš skatās, viss nulle kustības. Tikko, kā viņš kaut ko dara, var arī soli pa labi, soli pa kreisi. Nē, dzīvnieks krāsu neatšķir. Tu var būt arī spilgti nezinu, zaļā, spilgti, zilā, vienalga kādā krāsā. Putns redz krāsu. Man patīk vispār staigāt pa mežu. Ļoti daudz staigāt, es varu noiet 20 kilometrus, un tad vienkārši fotoaparāts ir līdz, un tad pie reizes visu var tā kā nofotografēt to, ko tu redzi. Jo tādā slēpnī sēdēt man, nu, pie lapsām jā, nu, tur citu variantu nav, bet vienkārši sēdēt slēpnī visu dienu arī īsti, tur vairs nav tāds gandarījums, nu. Bet ejot pa mežu, ka tu arī kaut ko ieraudzīt, kaut kam pielīst tuvāk, pielavīties, nu, kad tu ieraugi, nezinu, to pašu briedi kaut vai, nu, un tad mēģini viņam tik klāt, nu, lai būtu tuvāk. Tas tad veidojās tāds adrenalīns tajā mirklī. Nu jā, nu principā ne, nu tās ir tā kā fotomedības, jā. Lapses tās ir tās, ko es katru pavasaru bildēju. Es apstaigāju tās vecās salas, apskos, vai tur nav, uzlieku kameras. Tās meža, lai redzētu, kas tur dzīvo. Parasti, protams, tur ir apses nākamā gadā, standarts. Un tad, ja atrodu to alu, kur tā lapse ir, tad lieku telti. Un tai teltī tad arī attiecīgi, lai viņi pieroda. Jo lapsai jāpierod tieši tai mātei. Pēc tam, ja viņi ignorē, tad tur tā telts var būt, tur 10 metros var bildēt un filmēt, un problēma nav. Un tad gaida. Lapsēm parasti, kad viņi sāk nākt ārā, kaut kāds, nu, ātrākais man bijis ir 1., 2. maijs, kad no alām sāk nākt ārā. Tad viņi iznāk pat, ka ostu to apkārtni, mēģina iepazīt, tālāk jau 30 centimetri no tās alas viņi neiet. Tikko mazākais troksnītis, tad viņi uzreiz atpakaļ. Viņi jau nezina, kas tā pa skaņa ir. Tad, kad jau kāds mēnesis, tad jau viņi jau kaut kādi, nu, 1,20 m, pat no alas 30 jau skrien. Principā tad viņi daudzās, savā starpā guļ, kaujās, visu ko, un gaida, kad māte kaut ko atnesīs, un tad kurš pirmais paķers, apmēram tā, tas dabūs vairāk apēst. Nu, un tad viņam vēl, kad 2 mēneši, 2,5, tad jau viņi, principā, to alu pamet un aiziet uz visām pusēm. Bet, nu, tā ir nākamā problēma, protams, automašīnas, nu, kad tur kaut kāda, nu, puse, principā, ir viennozīmīgi nobraukt. Fotogrāfa gaitās Mārim Kreicbergam gadījies neviens vien piedzīvojums ar asām izjūtām. Man ir bijis tāds, ka es eju, pieņemsim, pa mežu, nu, un skatos divbuciņi, bet ziemā ārā -20, es tai baltajā tērpā saģērbies ziemas, domāju, tu ir bildēšu, skatos, pēkšņi lec prom ap 2, un domāju, nu, pamanīju. Beigās dzirdu, tā kā sniegs, tā kā švīkst, kaut kas pagriežos un vilks nesās visu man no muguras. Protams, ne, es viņu paspēju nobildēt neko, bet, nu, tāda situācija. Viņš tos bukus dzina vienkārši. Un tad viņš nāk kaut kādos 1,5 metros, viņš man ieraudzīja, jo es tieši pagriezos, un tad viņš sabremzēja un prov atpakaļ. Sastapties ar vilku aci pret aci nebūt nav bīstami. Vilks ir bailīgs, pat ļoti bailīgs, nosaka Māris. Pavasars, principā jau, bet vēl nebija sniegs nokusis. Un skaties, un pēkšņi kaut kas iet pa priekšu, un nevar saprast kaut kā suns, ne suns. Beigās liels lūss, un teiz tam lūsim gāja apmēram 150 metrus no mugurpuses viņu bildējot, kamēr viņš man pamanīja, un tad viņš pēkšņi pazuda, un tad es eju meklēju atkal, kur viņš pazuda, skatos, tā pēda ir, un pēkšņi nav. Paskatos, un viņš sēž un meklītis skatās uz maniem. Es kamēr to kameru pagriežu, skatos, un nav vairs. Bet, nu, tā ir vienīgā reize, kad es sabildēju. Daudz maz normāli. Ir bijis varbūt bailīgāks, nu, kad ālnis, pieņemsim, nāk klāt un pienāk, nu, pa 5 metru, un tad nevar saprast, vai viņš nāks vēl tuvāk, nu, vai ies atpakaļ. Nu, parasti beidzās to, ka viņš saprot, ka kaut kas tur ir, un aiziet pats prom. Bet, nu, varbūt visādi. Ir bijis vienreiz, arī to pašu alni bildējot, es dzirdu, sāk brakšķēt kaut kas par to. Redzu, skrien tās briežu govs, un tas bulds traks pakaļ, nu, satrakojies. Un nāk virsū man tieši tur, kur es stāvu. Un tad viņš pēdējā mirklī ieraudzīja, ka es tur stāvu, un tad parāvu uz malu tā kā. Bet, nu, varēja arī skriet virsū, jo tas tādos krūmos bija iekšā riktīgos. Ja tur vairs nav kur mukt. Ar izcilākiem mirkļiem viņš dalās internetā, lai parādītu, cik skaista ir Latvijas daba. Šad un tad piedalās fotokonkursos. Viņa dabas fotogrāfijas apskatāmas arī ceļojošā izstādē. Šobrīd Auces pilsētas bibliotēkā. Salduju fotoklubs es daru. Un mums bija tā kā dota bibliotēkā Saldus uz visu gadu izstādēm. Katram bija, nu, tā kā katrs varēja savu izstādi. Un tā arī pie tās pirmās piespēdu kārtā tikatājs var nebūt uztaisījis visticamāk viņu. Nu, tā viņa no 19. gada ceļoja. Kad izdodās, kad ir kvalitāte un viss, kad ir, tad, protams, ka pašam prieks jau ir, ka ir sanācis. Tā kā kādreiz, kad es skatījos, kā tā var nobildēt uz tā žurnāla. Nu, kā tā var? Nu, es man nesenā. Apmēram tā. Notvert brīnišķīgu mirkli sekundes simdeļā, vienā kadrā, kas paliks mūžībā. Tā ir neatkārtojama sajūta, kura kā atkarība ievelk savā varā, atzīst Māris Kreicbergs, gaidot, kas taču šoreiz iznāks no meža uz fotosesiju.